What's up? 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 Hippie! Hippie! Vad känns det hippie? Hon skazade! Atbūsi! Tu jau nav ko gāzēt. A, kas šitie? Tas jau viss noievēlēs, ko es tad visu nekas nepaliks pārāk. Mūsu tā ir! O, kulīgās domē! Jā! Sveiks! Izskaties pārāk! Tas ir tālāk. Tas ir tālāk. Tad arī no citām valstīm ietraku. Deutschland! Ko tik mods? Mobilē cilvēks. Tāds tāds. Vienmēr mobilēs. Vidīgi, ko seju uzšau. Jā. Hei, Pīk, hei! Hei, Pīk! Hei, Pīk! Nē! Ko es pamanīju, ka jā? Jā! Rumbiņa! Rumbiņa! Hei! Mēs man te visi iepilnēsies, ko es saku! Jā! Tā nav godīgi! Es jau tāpēc pilnu! Viņš jau reiz gaņi izslēp! Jā, šeit! O, jā! Man jau vajadzēt vēl labāk! Ko? Man jau vajadzēt vēl labāk! Jā! Lūki, dzirdziņi! Uzgāze! Un vien kāds dzirdziņi! Rāpo, rāpo! Ar šito viss jūs uzgāze! Aleks, tev patīk! Jo, jo! Tu būsi mans vērus, raptiņ! Ieva! Ko tāda? Kārums! Vai grūti, bro? Vai, kārums! Kārums arī! Šitam gan... Asti ielikt šortu! Un BMX! Nenositās, ej! Un kaut kāju viņam! Tu! 6 over 3! Iedod mums 1 over 3! 6 over 3! Kas tāds ir pa cēriem? Nav labs cēriens, nav labs. Un kā mums ied? Nav labs. Kas fīls? Kā?
ritenī. O, kā tas tagad raķet. Pauze. Eko, nonsens. Kur? Nē, pats. Ar motoru. Labu, es tik uzgāju. Kas tas bija? Tas spoks izlīdz. Es saskatos. Vai izlīdz, tas saskatās, cik vārā. Viņa tad jocīga ir. Brīvība. Novaidiet visu cenas. Lai mēs arī tur varam Atgriežamies internetu. Kas tu raksti? Dodiet darbu. Dodiet darbu. Lauku konsultāciju ir. Agrāk jau un paši ļauj. Uzam to! King of glory! Alleluia, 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 alleluia! Woo! Rīdviļetus fórum sinēm. Lēc iekšā viss kaut kā. Nu neliec man iekšā, liec. Man nav liec. Tu viņu paņēdi visu esmu. Nu, ko tam man darīja, ka man dodas rokās? Es neņēšu. Sīdējuši drēbēs. Eko kalaši, Nike kalašis. Varu dzirdēt no onnā. Jā, jā, jā. Pipi! Viens nebrauc. Baig šo. Būs jau, būs jau. Viņš jau pie beigā visi. Karsē, meiti. Uzgāzēs! Vadīšu šie ritaņi. Vai glabājies? Šis arī.
Es nelīgi redzēju, ka viņi dejoja vakar. Ā, jā? Jā. Tur jau ir viena kāpēc. Kur ir tā, ka tas ir? Viva fitness! Ā, jā. Vai, dzīvēj, Muzejs! Muzejs ir mamma ģērbies. Sveikiem muzejā! Tolīgi! Es ir mamma ģērbies. Muzejā tāda mafiozi. Jā, mafiozi. Es gribu snorķis. Es gribu finansējums nāk. Patrīcijā! Ņam, ņam, man tagad būs magonī. O, labs izskatu zirdziņš. Viņš čas, kurš ir liels. O, zirdziņš jau spīš. Ej, tādu uzskatu. Viņš grib dzer? A jau viņam uz to zvēr. Ko tad arī? O, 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 Ieva. Kas viņam ir? Jūs tev smēt kā rats. Kas tam zirtiņu ir? Tikko viņam sauc sirds. Viņš ēs. Viņš ēs zālu. Bet viņam, kur viņš zālu dabū? Nu, bet tā dod no augšiņu. Kas te ir? O, lau. Kas tas ir? Ā, Olgas. Pirmais golfīšs. Pirmais? Jā. Pagāza. Olga. Oh, tu. Tas bija skaļi. Uguns. Ugunīgē. Čitska. Beigām atverās. Daudži tas ir vēl. Viņiem vienmēr ir interesanti. Ugunīgē čikā. Kas tu? Kīk. Evo, evo, šitie būs. Kīk. Nē. Mēs esam māli. Šie ir uguns esē, ne? Nē. Uguns esē. Jā. Viņiem vienmēr jau. Viņi kā gatavoja kaut kas. Viņi